Lai uzklausītu reģionu slimnīcu viedokli par aktuālajiem jautājumiem veselības aprūpē un uzzinātu, ar kādām veselības aprūpes grūtībām ir jāsaskaras reģionos, ministru prezidenta Laimdota Straujuma viesojās arī Madonas slimnīcā. Tā ir viena no manām reģionālām vizītēm, kur es gandrīz katru mēnesi braucu. Un šobrīd es izvēlējos atbraukt uz vienu no labākām reģionālām slimnīcām, Madonas slimnīcu, lai dzirdētu viedokli, tieši no reģioniem, jo Rīgā esot vienmēr ir lielo slimnīcu ministrijas viedoklis, bet nav reģionālā viedokļa. Lai sniegtu pilnīgāku ieskatu Madonas slimnīcas darbā un reģionālo slimnīcu nozīmību, slimnīcas valdes priekšsēdētājs Ārtis Stuburs iepazīstināja vizītes dalībniekus ar Madonas slimnīcas darbu un iepriekšējo gadu statistikas rādītājiem par aprūpēto pacientu, veikto operāciju un procedūru skaitu. Mums ir svarīgi, lai saprastu to, kā arī reģiona slimnīcās tiek veikts nozīmīgs darbs pacientu aprūpē, sniegt neatliekamā palīdzība, nodrošināti ļoti daudz pakalpojumu veidi, ārstēt pacienti slimnīcā, dienas stacionārā, mājās, aprūpes apstākļos, ambulatori. Un veicam mūsuprāt nozīmīgu darbu. Plašas diskusijas izraisīja jautājumi par masterplāna izveidi, e-veselības ieviešanu, finansējuma sadalījumu un ar Eiropas projektiem saistītā problemātika. Tāpat arī tika apspriesti veselības reglamentējošie tiesību akti un problēmas, ko tajos saredz slimnīcas pārstāvji. Mēs ar ministru pārunāsim, ministrs ar gatavojas jaunam budžetam un jauniem fondu izmantojumiem. Tā kā ļoti vērtīgi redzēt, kas tiešām šeit notiek. Un man liels prieks redzēt ļoti labi sakārtotu šeit visu darbu sistēmu un tas, kas Madonā šeit notiek. Tā kā mēs vēlētos, lai būtu pietiekošs finansējums un arī, lai būtu politiski noteikti un skaidri veselības aprūpes attīstības plāni, stratēģija, ilgtermiņa redzējums uz veselības aprūpi un uz tās attīstību. Arī, protams, reģionālā līmenī. Vizītes laikā gan ministru prezidenta guva plašāku ieskatu reģionālo slimnīcu viedokli par veselības aprūpes aktuālajiem jautājumiem, gan arī Madonas slimnīcas administrācijai bija iespēja iegūt ieskatu valdības pārstāvju nostājā šajos jautājumos.